Resursu centra Zelda raidieraksts būs jau labi. Sveiki un labdien! Ar jums kopā Resursu centra cilvēkiem ar garīgiem traucējumiem Zelda, pētnieks Harijs Kadiķis. Esmu priecīgs jūs informēt, ka projekta Drosme runāt ietveros esam uzsākuši raidierakstu Būs jau labi. Šis raidieraksts veltīts dziļākai izpratnei par garīgu raksturu traucējumiem, garīgu raksturu traucējumu vēsturei, kā arī attieksmē pret cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem. Sekojošā būs pirmā sērija raidierakstā, un es ļoti ceru, ka jums tā būs tikpat saistoša kā man. Tiekamies un esam kopā arī turpmāk. Pirmajā sērijā Rīgas Stradiņu Universitātes psihiatrijas un narkoloģijas katedras profesors, Latvijas Psihiatru asociācijas prezidents, Nacionālās psihiskās veselības centra klīnikas Veldre vadītājs, psihiatrs Māris Taube. Sveiks, Māri! Sveiki! Ceru, ka sokas labi. Ir tāda pirmā sērija, arī ievada epizode klausītājiem arī, kas varbūt nav tik pazīstams ar garīgās veselības sfēru. Kas mūsdienās, sevišķi šajā periodā, ir tie sastopamākie garīgi rakstura traucējumi, ar ko vispār jūs sastopaties un ar ko cilvēki tā teikt sirkst? Nu jā, tā plašāk skatās tad ar tādām psihiski traucē, psihiski saslimšanas var būt pat 8, 9, 10% no iedzīvotājiem, kas ir diezgan. Varbūt, kad daudzi cilvēki dzīves laikā saskarās ar kaut kādām emocionālām svārstībām, kaut kādām epizodēm, bet tās varbūt nav vēl saslimšanas, to mēs nevaram tā nosaukt. Bet kaut kādi 8, 9, 10% ir jau īstas saslimšanas. Piemēram, biežāk, man jāsaka, tā varētu būt pat depresija, depresija ar trauksmi, kuras bieži vien iet kopā, tā varētu būt pat 5, 6, 7% no iedzīvotājiem. Ja. Citas slimības, šizofrēnija, ir 1% iedzīvotāji. Tā kā jāsaka ka agrāk psihiatrija vairāk koncentrējās tikai uz, šizofrēniju kā tādu, varbūt, demenču grupu, tās lielās grupas, kas ir slimnīcās un tā. Bet mūsdienās vien vairāk un vairāk tomēr cilvēki vērš tieši ar trauksmēm, depresijām, tā kā pieaug šī sadaļa. Kāds jūsuprāt tam varētu būt pamats? Jā, tur teorijas ir daudz un dažādas. Skaidrs, ka psihiatrā īstā 100% nav vienas atbildes, ja? Bet runājot par tādu trauksmu, piemēram, ir dažādas tās teorijas. Ir arī gan viss mūsu tāda globāla apdraudētības sajūta tomēr. Ja? Tomēr cilvēki mēs nejūtamies īsti stabili, ja? Tāds, ka lietas, ko mēs nevaram ietekmēt. Ja? Tās ir arī pašas arī neiroķīmiskas dažādas teorijas. Ja? Tā kā, tur varētu būt apstākļu kopums, ja? Bet skaidrs, ka šeit pie tādām trauksmēm depresijas varbūt vairāk arī spēlē tāda ārēja faktori, ja? Cilvēku dzīves pārmaiņas, nesakārtotība, nedrošības sajūta, ekonomiskās situācijas, kas tomēr novad pie šīm izpausmēm. Šeit varbūt mazāk ir kaut kādi tādi tieši ģenētiski faktori, vairāk ir šādi. Ja mēs runājam par šīm sastopamākajām garīgajām slimībām, trauksmi, depresiju un šizofrēniju, varbūt, ja par katru nedaudz atsevišķi, kā tās parasti izpaužas vispār cilvēkam, kā viņš var atpazīt? Jā. Depresiju vai šizofrēniju? Jā. Runājot par, trauksmi, sākumā tas nav īsti viegli atpazīt, ja cilvēks īsti nesaprot, kas ar viņu notiek. Bieži vien tas sākās ar, tām pašām panikas lēkmēm, kas tāda klasiska izpausme. Ja? Un tas var izpausties cilvēkam pilnīgi pārsteidzoši kaut kādā pilnīgi neitrālā situācijā, ja, kad mums liekas, labi, mēs tur kaut kas notiek, mums tur kāds uzbrūk, mēs nobīstamies, ja, bet šai gadījumā pilnīgi bez kāda iemesla, un faktiski tās izpausmes ir ļoti, ļoti nepatīkams, tās ir, sirdsklauves, trīce, ja, elpas trūkums, spiediens krūtīs, šis kamols, kaklā, svīšana, drebuļi, ja, tad faktiski cilvēkam ir reizēm sajūta, kad viņam ir kāda sirds saslimšana, ja, ka viņam faktiski ir infarkts, ja.
Līdz ar to tiek saukt neatliekamā medicīniskā palīdzība un bieži vien konstatēts, ka īsti nekas nav. Teiksim, tā šīs uztais kardiogramma pastāst, nekas nav. Ja? Un tāds var atkārtoties un ļoti mokoši, un cilvēks uztraucās. Un tad, protams, jau viņš pakāpeniski nonāk līdz speciālistiem, kas jau sāk mēģināt atpazīt. Ja? Depresija arī nav tik viegli, ja? jo, protams, mēs mēģinam paši ar daudz ko tikt galā. Ja? Mums liekas, man drusku ir, teiksim, lielāks nogurums, vai, teiksim, es tur bišķi sliktāk guļu, un droši vien man kaut kāda kreņķa darbā, ja? Man tur grūtāk koncentrēties, es nevaru savu darbu padarīt laikā, varbūt tā ir mana kāda problēma, ja? Man tāds negatīvs tāds domas nāk, bet cilvēks arī nevar tā izkontrolēt, ka man ir sliktas domas vai labas domas, mēs jau tā nepiedomājam ikdienā. Līdz ar to sāk kaut kāda pašapvainošana, kaut kāda sevis vainošana pie kaut kā, tad tādi nelieli simptomi. Es gribētu teikt, ka ēšana, miegs, tie būtu tādi objektīvākie, kuriem mēs varam pieķerties. Ja, teiksim, cilvēks jūt, ka viņš neguļ, tuvinieki redz, vai, teiksim, viņš nēd, ja, piemēram, tad ir tie tādi manāmākie, ja, bet kopumā ir šīs simptomu trūkums. Šizofrēnija ir vispār tāds atsevišķs droši vien stāsts, tā ir liela slimība, kur ir dažādas izpausmes un dažādas norises. Ja, pat reizēm tīri labām norisēm, bet biežāk mums asociējās, protams, ar šiem kādiem pārsinājumiem, ar tādām psihozēm, ar balsīm, tur var būt tās cilvēks, negribot nonāk kaut kādā saskarsmē ar ārstniecību. Bet tikpat labi var arī noritēt, un mēs arī cenšamies, teiksim, jauni cilvēki, piemēram, nenonāk līdz šādiem stāvoklim, ja varbūt viņš saņem palīdzību ātrāk un neattīstās šī psihoze. Kā jūs teiktu, kur ir tā robeža, kur vēl ir norma un kur jau cilvēkam būtu jāgriežas pie speciālista, pie psihiatra? Es gribētu teikt, ka tā ir, protams, tāda nevienmēr ļoti skaidra līnija, jo kādreiz var būt tā, mums ir pacienti, kas, piemēram, kas ļoti labi spēja, tikt galā, viņi cīnās, ja, viņi, teiksim, strādā, ja, un ar visu tiek galā. Ir pacienti, kam, piemēram, grūtāk sākās. Es gribētu teikt tā, ka tā šķirtne droši vien ir tad, kad arī cilvēki nonāk, kad sākās šīs grūtības ikdienā. Teiksim, tas ir darba jautājumi. Bieži vien, pieņemsim, ir cilvēks, viņš cenšas, bet viņš netiek galā, viņš pazaudē darbu, vai viņš nevar kaut kā tur, beigt kaut skolā kaut kādus darbus izdarīt. Ja parasti pacienti nonāk tajā saskarsmē un tā saprat nonāk tad, kad ir šīs nie. Un tad ir, protams, jāsāk domāt, ja, jo arī, teiksim, dažādos diagnostiskos kritērijos, pieņemsim, ar tā šizofrēnijai, tas ir nopietnas kritērijas, ja cilvēks, ja viņš tiek galā ar lietām, strādā, mācās, ja, tad mazāk ticams, ja, bet, ja, teiksim, tas ir jau tad, tie kā diagnostiski. Tāpat tas ir depresijā, ja cilvēks tiešām nevar pastrādāt, ja, viņš saka, es nevaru to darbu izdarīt, es 5 minūtēs, es agrāk varēju izdarīt, tagad es 6 stundu skatos tiem cipariem, ja. Līdz ar to es gribētu teikt, ka drīzāk tāda darba un ikdienas tāda dezadaptācija, tas ir tas kritērijs, kad kaut kas jau pa īstam nav labi, ja? Nevar vairs kompensēt to. Tā krītas jau tās darbspējas un var teikt, ka sociāla funkcija... Jā, precīzi. Jā, sarežģītās. Jā, tas ir sociālā, tas ir ļoti svarīgs moments, ja, kā mēs, teiksim, trauksmē tas pats, ja. Mums daudz pacienti, kas, piemēram, viņš nevar iziet no mājas ārā, ja. Viņam ir šī agrofobija, viņš nevar iziet, nevar uz veikalu aiziet, ja. Un liekas, kas tad tur, vai ne, cits tur boltu pasūta uz mājām, ja, bet tas ir ļoti mokoši un ļoti skaidrs kritērijs, ja, ka cilvēks nevar. Un tad tas uzdevums tāds, ka sāk jau iet uz sevi, iet tur kopā ar kādu, ja, vai beigās jau pats, un tas ir liels sasniegums, tā ir tā trauksma apārstējās. Ja, tā kā, jā, šis aspekts ir tas, kas vispār ir vissvarīgākais. Ja cilvēks var strādāt, tad jau faktiski mēs sakam, ka tas ir ļoti laba remisija vai vispār izārstēšanās. Viņš tiek galā ar visu. Kā parasti šāda veida traucējums ārstē? Tā droši nav tikai aprunāšanās, tā ir kaut kāda... Nē, tā ir tāda kompleksa ārstēšana, teiksim, ja runāja par depresiju. Depresija, trauksme mēs bieži sakam kopā, tāpēc, ka 60% gadījumu viņas iet kopā. Ja? Teiksim, runājot par depresiju, diezgan skaidri tie nosacījumi. Ja tā depresija, viņa pēc tam simptomu smaguma, viņa būtu viegla, vidēji smaga vai smaga. Ja? Runājot, teiksim, pie smagas depresijas, jau būs, teiksim, pašnāvības domas, jau tad nopietnas situācijas. Ja? Bet to var sadalīt.
Un faktiski pie vieglas depresijas ir runa tāda, ka cilvēks var izvēlēties, viņam piedāvā vai nu psihoterapiju, vai nu, teiksim, medikaments, ir divi šie ceļi. Un faktiski cilvēks izdara savu izvēli, ja, kas viņam ir pieņemamāks, ja, un kas ir pieejamāks. Pie vidēji smagas depresijas, teiksim, tā atbilde ir kombinācijas, vislabākais ir psihoterapija kopā ar medikamentiem. Nu, ja depresija ir smaga, tad, protams, medikamenti ir galvenais un varbūt psihoterapija kā palīga līdzeklis. Ja. Tāpat tās runāja, teiksim, par šizofrēniju, protams, šeit arī ir svarīgi, teiksim, arī psihoterapija, bet arī medikamenti, tomēr, lai šos simptomus mazinātu, un jo cilvēkam ir grūti kaut ko darīt, ja tas ir, tā psihoze nav nekas labs, un tas ir jānormalizē. Un arī tie mūsdienu zāles ir, protams, labas arī pēc iespējas mazāk blakus parādībā, ka cilvēks, teiksim, īsti neko nejūt. Ja, tā kā, tur būs vairāk tā medikamentu sadaļa, ja? Bet pie depresijas trauksmes, tā kā skaidra tā schēma drusku. Kā ir, es esmu dzirdējis, ka daudziem jauniešiem, man tā šķiet no dzirdētā redzētā, ir arī šie bipolārie traucējumi, tā ir bieža parādība? Bipolārie traucējumi ir diezgan, tā ir nopietna lieta, ja teiksim, skaidrs, ka, ja mēs sakam depresija trauksme, tad mēs tur tā liekas tur, bet bipolāri ir jau tāda tiešām jau, tur ir noteikti, kad ir medikamenti jautājums, tur ir šīs garstākas svārstības, ir šie pacienti, bet, reizēm viņus varbūt netik ātri, liekas, ka tā ir depresija, piemēram, viņam ir bijusi tā depresijas epizode, un viņš varbūt tās iekrīt arī depresijas kastītē, ja? Bet kaut kur dzīves laikā parādās, ka viņam arī ir šie garstāki pacēlumi, ja? Tad ir, jo tur ir savādāk taktika, jā, tur ir drusku stabilizātori vajadzīgi, tur ir tāda, medicīniski ar to tomēr, psihiatri nodarbojās. Ja mēs sakam, ka trauksme, depresija, teiksim, ģimenes ārsts arī var sākumā palīdzēt, ja, tad tomēr, teiksim, šizofrēnija un arī bipolārie ir no tās nopietnās sadaļas, ko psihiatri. Jā, pieaug, jā, protams, mēs manam vairāk, bet, joprojām, es domāju, daudz pacienti neatpazīti kaut kur cīnās par savu dzīvi. Par stigmām, par stereotipiem attiecībā tieši uz garīgās veselības ārstiem, ka tas, kurš aiziet pie psihiatra, faktiski jau skaitās bieži vien norakstīts beigas. Jā, tas diemžēl tā ir, un tas ir tā stigma, jo tiešām gadu simtiem viņi ir veidojusies, un diemžēl no psihiatrijas arī tādas pagātnes diezgan drūmas, ja, tomēr visu viduslaiki, visas inkvizīcijas, ja cilvēks tur nelabā izdzīšanas un arī otrais pasaules karš ir visi attieksme pret cilvēkiem ar garīgās veselības traucējumiem, ja, arī kad pirms medikamentu laikā tāda faktiski ieslodzīšana cilvēku, ja. Tā vēsture ir diezgan pasmaga, un, protams, kad viņu tā uzreiz izveidot cilvēku apziņā savādāk ir grūti. Protams, tas ir jācenšas, un to droši vien, ka varam tikai mēs paši, psihiatri ar savu ārstēšanu, ar savu attieksmi, ar savām iestādēm, ja cilvēks justos droši. Teiksim, viņš nonāk kaut kādā ambulatorā centrā, tas ir pacienti, kas nenonāk nemaz Tvaikielā, viņi tikai šeit ir. Ja? Viņam pat nav tāda pieredze, viņš ir bijis tā ambulatora, tad viss tādas nodarbības, ja? Teiksim, viņš faktiski tas būtu tas labākais variants. Ja? Tā kā, tā stigma ir lēnām jāmazina. Protams, arī, teiksim, tādus soļus mēs lēnām speram, pieņemsim, mēs stingri uzstājām uz šī reģistra likvidāciju, tagad, teiksim, tas jau tūp noslēguma fāzē, ka vairs tāds reģistrs saucamais nav, kas bija tāds, teiksim, cilvēks atbaidīja, ja mēs vairs nesniedzam nekādu ziņu šim reģistram, tagad tur cilvēku var būt droši, ka bija kaut kā tā uzskaita sistēma, kur tā kā skatījās kāds un policijas vai kas, kas īsti, nav pareizi, ja, kas nav nekāda jēga no tā. Līdz ar to, teiksim, cilvēkam jautājums ir, tad jāskaidro, kas tas tāds ir, ja. Tā kā, es gribētu cerēt, kad lēnām mēs mainamies, mēs arī redzam, ka daudz jaunu cilvēku tomēr drošāk vēršās pēc palīdzības. Arī ir jauni dakteri, jauni pacienti, ja, jau ar kaut kādu citādu varbūt domāšanu, modernāku. Man liekas, ka lēnītēm iet uz labu, ja, un ja, mēs varēsim vēl vairāk sakārtot arī šīs slimnīcu šo te vidi, ja, lai tur nebūtu tāda kaut kādās pārdzīvojumi, tur uzņemšanas līmenī, kur kaut kāds kaut ko pasaka vai kāds tur izturās kaut kur ne tik labi. Tur ir, un tad tā sāp, protams, ka cilvēkam paliek, ja, viņš atcerās to ilgstoši, ja, un pēc tam mēs varam kā censties visu darīt labi, viņš atcerās to, un viņš to negrib vairs atkārtot. Ja, tā kā tur
varbūt vidējais personāls, arī jaunākais personāls, pie kura vēl jāstrādā. Ja. Bieži tie nepatīkami ir pārdzīvojumi, kaut kā iesēžas atmiņā. Tieši tā, bet tā jau tas cilvēks ir uzbūvēts, jā, ka, protams, ka, teiksim, kaut kur uzņemšanā kaut kāds tur sanitāri, viens tur neveikli pateikts vārds, jā, tam cilvēkam ļoti sāpīgi tajā brīdī, ka viņš jau arī tajā psihozē, viņš jau pēc kā apziņas jau visu saprot, visu atcerās, jā. Līdz ar to pēc tam ir šī es nekad negribu uz Tvaikielu, jā. Es negribu uz Tvaikielu, bet pašā laikā, tad es izvairos, un labāk cilvēks nāk ārstējās, nekā viņš izvairās, un lai tikai nenokļūtu tur, jā. Bet tas viss arī lēnām mainās. Tagad arī Tvaikielā šis jaunais ambulatorais centrs brīnišķīgs. Un sētas vairs nav. Jā, ideoloģiski tas viss jau, protams, ka mainās. Jā, tā kā, es ceru, ka paliks labāk. Jā. Bet tā stigma ir, jā, tā ir liela problēma. Jā. Sakiet, lūdzu, kurus garīgi rakstura traucējumus, kuri tā kā labāk pakļaujas ārstēšanai, teiksim, ir arī cilvēki ar šo depresiju, kuri vienā brīdī tiek brīvi no tās depresijas un pilnīgi visu dzīvi var nodzīvot arī bez tādas, kā saka, atkrišanas atpakaļ, depresīvā fāzē? Jā, tas ir labs jautājums un, diemžēl, visa pasaule ar to, teiksim, cīnās. Skaidrs, ka, teiksim, depresijas, jā, bipolārie traucējumi, tur mēs, teiksim, trauksmes, tur mēs varbūt varam labāk, tas rezultāts var būt labāks, ja tur tā slimība noris, tomēr varbūt ir ar kaut kādiem pārsnājumiem, kur pēc tam mazinās un var piemeklēt. Liela problēma, protams, ir pēc tam uzturošās terapijas, sadarbība ar speciālistiem, ja tur tā sadarbība ir labs tas kontakts, ja teiksim, tās medikamenti ir uzmanīgi piemeklēti, ja, un, teiksim, pacients uzticās dakterim un lieto kaut kādu, pieņemsim, uzturošo terapiju, tad tās iespējas ir lielākas. Ja? Bet vienmēr tas jautājums ir, kurā brīdī, teiksim, zālītes pārtraut, kurā brīdī man skaidrs, ka tur lieto gadu, divus, skaidrs, ka cilvēkam arī gribās, un arī, teiksim, dakteris saka, tad pacients katreiz mēs to runājam, visi ir tikai labi, skaidrs, ka mēs vienā brīdī pieņemam to lēmumu, teiksim, ka nevajag zāles. Ja? Un tad ir jautājums, kā būs tālāk, un tādai šizofrēnijai, protams, tur ticamāk, kad tomēr zālītes ir arī, bet tas pats jautājums ir, lai zāles būtu patīkamas, nejust kaut kādas blakus parādības, bet būtu kaut kāda lielāka garantija, jo tomēr tāda zāļu, teiksim, pārtraukšana ir vien galvenais iemesls, 80% iemesls tam, ka cilvēks nonāk atkal slimnīcā. Ja? Tāpēc šeit daudzi tādi faktori, ja? Tieši kontakts, dakteri, kontakts ar uzticēšanās iestādē, ja. Tas var palīdzēt. Jā, tur var pēc rezultāts, teiksim, varbūt arī ļoti labs un tiešām pacients ir priecīgs un ticis vaļā no šīm saslimšanām. Jūs jau pieminējāt sarežģīto ģeopolitisko situāciju, tādu spriegotu atmosfēru, kāda ir tagad. Varbūt tas pirmais jautājums saistībā ar šo, vai jūs esat novērojis, ka tā ievērojami ietekmē vispār cilvēkus gan ar diagnozēm, gan bez sabiedrībā? Ir kas vieglāk, varbūt viņam ir kas smagāk. Kāpēc tā vispār? Es domāju, ka tas ietekmē gan, un ir, teiksim, parādās, protams, ka nav tāda dzelžaina statistika šobrīd, ja, bet tā tas visās sarunās un arī visiem pacientiem tas arī bija, arī, ka sākās karš, tad bija pacienti, kas teica, ka man tagad tieši paliks sliktāk, tieši kā es uzzināju par to karu. Cilvēki, tomēr jūtās, gan tādi, kuriem ir kaut kāda saslimšanas bijuši pirms tam, gan arī tie, kam nav bijuši, viņi tomēr jūtās kaut kur tādu apdraudējumu, jūtās cilvēki, kuriem ir ģimenes, ja, kā tad būs maniem bērniem, kā man jārīkojās, ja. Cilvēki, teiksim, neguļ naktīs, ir tādas stresa reakcijas, ja. Tā kā es domāju, ka šī tāda nestabilitāte un nespēja tos apstākļus ietekmēt, ir drusku viņa rada tādu spriedzi. Bet, cilvēks ir adaptīva būtne, un, kā saka, nekur mums šeit ir jābūt, un te ir mūsu zeme, un cilvēks lēnām mobilizējās, un mēs turpinam darīt savas ikdienas lietas, turpinam darīt pareizas lietas, ja, nemainīt kaut kādas savas domas vai lēmumus. Tā kā
ar to tikt galā var. Ja? Bet, protams, ka tas tomēr tas ir tāda eksistenciāli. Un tā, kas jau pieminēja, tā ir viena no tām trauksmes cēloņu teorijām. Ja? Tāda, kad tas globālais apdraudējums, ja? Tas bija vairāk, teiksim, tad, kad tur atomkarš, tagad arī cilvēkiem tā sajūta, ka kurā brīdī kurš tur kaut kādu pogu nospiedīs. Ja? Kāds būtu jūsu padoms gan cilvēkam bez diagnozes, gan cilvēkam ar diagnozi? Kā tad šajā laikā tik daudz ir tādu satraucošu ziņu virsrakstu katru dienu? Kā to iekšējo vīrs var noturēt? Skaidrs, ka mēs esam pakļauti šai informācijai, mēs nevaram no tās izvairīties, bet mans ieteikums būtu tomēr limitēt šo informāciju. Ja? Pirmais ir, izvēlamies kaut kādu kanālu, teiksim, vai tas ir, viena ziņu kanāls, vai mēs noklausāmies vai vienreiz dienā, vai tas ir kaut kāds vakar ziņu. Jā, mēs esam lietas kursā, mums ir jābūt. Labāk ir, kā saka, zināt nekā nezināt. Ja? Bet no otras puses ļoti nevajadzētu pārspīlēt ar to informāciju, vākt no visādiem, sākt tur salīdzināt vai tam līdzīgi. To noteikti nevajadzētu darīt. Otra lieta ir tomēr saglabāt to savu ikdienas darbību un ikdienas tos. Un es domāju, ka cilvēki šī brīdī daži paliek produktīvāks. Ja? Jo kā arī pacients saka, ka tajā brīdī, kad es strādāju, manas domas aizņemts ar manu darbu, ar manu ikdienu, kaut kādu problēmu risināšanu. Tajā brīdī, kā es apsēžos, tā man sāk atkal nākt visu šīs domas. Tā kā, laikam šis ir tas brīdis, kad ir maksimāli jāsastrukturē savu dienu, tomēr jāizpilda viņa, ar kaut kādām arī, teiksim, vai tas ir atpūta, vai tas ir arī tur var produktīvi darīt, nevis sēdēt, teiksim, un visu laiku maltienu un to pašu. Ja. Tagad tas būtu tāds otrs ieteikums. Skaidrs, ka ir lietas, ko mēs nevaram tā ietekmēt, ja, un šī tā lieta, kur mēs varam tikai, kā saka, darīt pareizas lietas, ticēt, ka notiks pareizi, kā tam ir jānotiek, ja. Un mēs esam šeit, un mūsu uzdevums tiešām šobrīd ir, ar savu darbu, ar savu ikdienu stiprināt valsti, izdarīt maksimāli, ko mēs varam šobrīd izdarīt, katrs savā darba vietā, katrs savu pienākumus pildos. Mēs visi nekļūsim par karavīriem, vai mēs visi nekļūsim par biznesmeņiem, kas tur miljonus pelnīs, bet savā darbā, ja mums darbam ir jēga, ikdienā ir jēga, parūpējamies par savām ģimenēm, parūpējamies par tuvajiem cilvēkiem. Ir tās laiks, ka mēs atkal varam drusku mobilizēties un kļūt varbūt tās vienotāki un labāki. Tad faktiski tomēr mēģināt palikt savā ritumā, turpināt savus rituālus. Jā, es domāju, ka cilvēks, protams, ka mēs varam kaut kādā, mēs arī to darām, ir ziedošana, pieņemsim, Ukrainai, vai mēs kaut kāda palīdzība, kas ir mūsu tās cilvēcis, kas bija sākumā, kad cilvēki teica, ka es neko nevaru izdarīt, bet es nepilnīgi saikšu prātā, ja man, es neko nevaru izdarīt. Ja? Tad šajā gadījumā mums ir noteikts ritms, mēs jau esam to darījuši, tādā veidā cilvēki, tādiem ziedojumiem, visi arī kaut kādā veidā ir paši sev palīdzējuši būt tur klāt, palīdzēt reāli. Ja visi nevar karot, tas nav mūsu uzdevums, ka mēs tagad iesim visi karot, ja? Bet izdarīt to, ko mēs varam, palīdzēt, ja? Cerēt ka lietas būs pareizi, darīt savu darbu kārtīgi, lai tas uz visiem attiecās. Ārsts ārstē pacientu, lai viņš būtu veselāks, viņš, varētu darīt savu darbiņu. Tā ir tāda ķēde. Katram no mums ir sava svarīga vieta pasaulē. Vai jums arī pašam ir priekš sevis kādas metodes? Jūs noturaties? Jā, es biju atsāku tagad drusciņu basketbolu spēlēt, atsāku šo tagad drusku paskriet, es tā kā varbūt vairāk uz šo virzienu, atkal atjaunot drusku fizisko kondīciju, druscītiņu. Tas man tāds, kas ir, droši vien apzināti, neapzināti, tagad ir kaut kas nācis klāt, bet tāpat tās ir ikdienas, ir teātri, ir māksla, ir iespējas, palikt tādā savā dzīves ritmā, nevajag tagad arī katrā sanākšanā ar draugiem, nevajag apspriest arī situāciju Ukrainā, mēs daudz ko nezinām, daudz kas ir pretrunīgs, ja? Mēs tomēr esam tālu, uzticamies atsevišķiem, mēdījiem, kuriem mēs uzticamies, ja? Esam pamatlietas kursā un mēģinām varbūt smadzenes nodarbināt ar citiem jautājumiem. Tā, liels paldies, varbūt pašā nobeigumā atsaucoties uz mūsu raidieraksta nosaukumu.
jums liekas, viss būs galā labi? Jā, es esmu pilnīgi pārliecināts, tas ir tā, es domāju, ka cilvēci, lai kāda būtu, bet ir labais un ir pamatlietas tomēr. Un cilvēks ir spējīgs atšķirt, kas ir labs un kas ir slikts. Var visādi stāstīt, bet es domāju, mums ir pašiem ar savu galvu, savām sirdīm jājūt, jādzīvo, jādara pareizi savs darbs un jābūt savā vietā, un mēs tiksim galā, un viss būs kārtībā, tur nav varianti. Lielas paldies! Tas bija Māris Taube un Harijs Kadiķis. Raidieraksts Būs jau labi ir sagatavots ar Sabiedrības integrācijas fonda finansiālu atbalstu no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par raidieraksta Būs jau labi saturu atbild Resursu centrs cilvēkiem ar garīgiem traucējumiem Zelda. Resursu centra Zelda raidieraksts Būs jau labi!